Bez simtiem nekā liela temperatūra. Tā. Cik tam augsts pa gadu aiziet? Ļoti daudz. Tikpat, cik mājai ziemu apkurēja pa gadu. Vienā tas devās. Parādīšu, kas tu notiek. Bet viņa vēl man tā vēl stundas 5 točnu stāvēs. Vēl viņa brūnāka paliks. Dūmas temperatūra tu izdarīs darbojas. Tagad vistiņa bāla tāda būs brūnkanīga. Krūtiņa, karbonāde, viste un spekītes apakšā žāvējās. Spekītes kā sviests, mīgs viņš tāds. Nevajag košļēt, uz mēli viņš izkusīs. Nu, tikai vienā kūpinātavā, jā, šodien? Vakar bija divi, šodien viena. Nu, ciet tagad, lai stāv. Stundas pusotras neiešu klāt tagad. Vēlāk vēl iešu malku piemetīšu. Kāda dzīve pirms tam bija? Nu, pirms jūs kļuvāt par kulināro mantojumu? Dienēju policijā, par ekspertu, daudzus gadus. Un tad aizgāja pensijā un tad sāku nodarboties jau profesionāli ar žāvēšanu. Es biju par ekspertu Krimelskas pārvaldē. Tur jau parasti visādi tie gadījumi ir? Visādi bija, jā, gadījumi. Dažādi daudz ir pieredzēts, kas... Nu, tāds darbs bija. Bet man patika darbs arī. Dienēja godīgi dienēja. Bet to var aizmirst no tā? Var tikt vaļā ar gadiem? Nu, ja tu vienalga paliec iekšā tāds, kā teiksim, tas jau iedzimst laikam tā, lai skatītos to kārtību, lai būtu viss, kā teiksim, augstumos. Nu, sieva minējums, ka jūs tāds bezcerīgs gadījums, jā, formāli. Un sieva skolotāji, vīrs policists, nu, jā. Kaut kas jāmeklē papildus. Kaut kas jāpareiz, jā. Un tā sanāca, kas atnāca, man šitas darbs pamazām ievelkos iekšā un sāku strādāt, to darbu darīt. Nu, runā, ka Latgalē nesot darbs. Darbu vienmēr var atrast. Tikai slinkis nemeklē darbu. Tais mārda džirzi. Ļoti veselīgs produkts priekšaknā. Attīr, atjaunos. No šitām sēkliņām pat drustiņā tiek eļļa un rauši. Un tāds ir process. Pat šitā skaitās augstā spiedumā eļļa. Jo sēklis neizsildās, kaut kur iesildās līdz 35-30 grādiem, un tad notiek tas process. No 25 kilogramiem kaut kur 5 litra eļļa. Vai 4, nu kaut kā tā. Un kur tu rauši aiziet? Rauši uz laukiem vedam. Augsnē ieguldi iekšā, kā mēs lojam. Kā tu izdomāji, ka kaut ko tādu vajag? Tīri nejauši. Braucām mašīnā ar sievu, ienāca tāda ideja galvā, kāpēc mēs nevarētu ražot pašēļu taisīt. Visi iegādājāmies šo aparātu un sākam ražot. Viss noteikti prast, vienmēr tās idejas kaut kā tā runās galvā. Ne no tā, ne no šā. Braucot mašīnā? Mašīnā vai sēžot vai guļot. Divas kūpinātavas 20 kvadrātmetros, nu, ar to var izdzīvot? Var izdzīvot, kāpēc ne? Var. Pietiek? Pietiek, jā. Nu, cik tu reizi bija jāmet ārā tā gaļa? Nu, bija pāris reizes degus, ko darīs? Kas ir galvenais kūpinot gaļu? Jāskatās, kārtīgi jāskatās. Bieži jānāk klāt pie kūpināt. Tas ir sanāk katras 10-15 minūtes jau klāt. Kamēr tas notiek process, kad viņa tur lielā temperatūra stāv pārējais. Jāiet klāt, jāskatās. Savādāk nekas nesanāks. Nevajag sačkot, jāskatās. Mm.
kur tanīs tehnoloģijās ir 21. Gadsimts jau? Termometrā. Tikai termometrā, viss te vecs ir. Tā pati malka, nekāda nav nekāda tehnoloģija. Cilvēciskais faktors? Jā, pašam jāskatās, jāpieskata. Nu, uz kā tiek eksperimentēts ar jaunām receptēm? Uz kundzes. Kundze nogaršo, tad vēlāk es nogaršoju. Mazdēls nogaršo. Bet sākumā tās šķiet tikai investīcijas. Vajadzē naudu guldīt iekšā, jā. Sakrāja naudiņa, ieliec iekšā, sakrāja, ieliec iekšā, jo viss dārgs. Un tas sākā tam maziņo? Nu, ar lielo. Maziņā vēlāk. Ar ambīcijām. Jā. Un kas tiek darīts, kamēr gaļa kūpinās? Tur ir daudz brīva laika, it kā tur? Nav brīva laika. Atved gaļiņu, gaļiņu vajag sakārtot, vajag gaļiņu samalt, vajag vēl kaut ko izteicīt, vajag izmazgāt mucas. Daudz darba pietiek. Pa to laiku tu dari vēl kaut ko taisi. Nav tā, ka tu apsēdi, sēdi, gaidi. Kamēr kas nokrīt. Nav nekāda laika atdījumiem vai video spēlēm? Vai... Nē, man ir treniņiem laiki. Es savā laikā trenējos ar štangu savā laikā. Un tagad arī, lai formu nezaudētu, pamazā mājās trenējos. Tirgu redzēju, ka jums tirdzniecības vietā pie kājām tur stāvēja milzīga hantela. Kādai vajadzībai tā ir? Lai telti turēt. Nu, vēja, kad vējuši uzpūš, tad lai telti neceļ augšā. Enkurs. Es domāju, jūs trupinat kačvēties vienkārši. Tas jau enkurum domāts. Agrāk braucu bija, treniņš man bija no rīta vakarā. Centos, divas reizes dienā bija jaunāks. Jā. Tā principā no 27 gadiem es līdz 48 gadiem dienā noskrēju sporta zālē. Puikas trenēju arī un puikas gājuši no skolas. Un arī trenējies. Nu kaut kā tā. Tagad... Man bija sporta klasa bija savā laikā. Cēlu lielu svaru savā laikā. Spiešu no guļus. Cik te izspiedāt? Pus lielākais bija pāri 200 kg. Un arī tādas līdztikas. Svari dažādi stāv. Ar svariem mēs atspiežos lieku klāt. Visu ko taisu. Principā maz tāda sporta zāle, ka tikai štangas pietrūks. A tā dzelžu. Zelžu ir diezgan pietiekami. Katru dienu? Nu, sestdien, svētdien tikai neko neteļas. Tad man brīva atpūta tirgos. Šitā veste ar svariem. Šie 30 kg veste. Var dažādus, teiksim, vingrinājumus viņu taisīt. Lai lielākas vodas būtu. Nu, kaut kā tādā veidā. Tāpēc es viņu varu pielietot uz līdztikām, pievilkties, dažādās atspiešanas, pietupienus var taisīt arī. Tāpat, un tā es pietupienus atkal tev ir svars kāds. Visu ko var izdomāt, ja gribi. Nevis maksāt naudu. Kas? Nevis maksāt naudu trenažieru zālē. Nu jā, galvenais gribēšu. Lūdzu. Lūdzu. Veselību. Samētni sveiki. Kupīdovot. Dasu pagrīšku. Atkal meitnis pirštē. Jūzu. Jūs garšosit? Es jūs atpūstu. Jūzu. Cik daudz pagrīšu? Jūs pirmdien, otrdien, trešdien kūpināt un piekdien, sestdien, svētdien pa tirgiem. Nu, pa kuru laiku jūs atpūšaties? Bez atpūstu.
Gadās dienu mēnesi atpūsties. Tā, principā, tu visu laiku darbojies. No rīta līdz vakaram. Bet, kad tu ieradīsies, kā mašīnai dzinai strādā. Kamēr spēks ir, tik strādā. Jo, kad atpūtīsies, kad būs siltās zemes un... Pensija. Gan jau. Par tiem dzirdziņiem runājot, viņi gadu laikā tiek kaut kas skaitīti, cik pavisam. Kaut kur 6 varētu būt 7 mēnesī. Kā tā geogrāfija, kas ir pa gadu jāizbraukā? Nu, tīri Latgale, tikai Latgale. Sākot Ludza, Rēzekne, Preiļi, Daugavpils, Jēkabpils, puse Līvāni. Nu, šo te teritoriju apkalpojam. Nu, tas tā vienkārši pārskaitība, bet cik tad kilometros? Nu, daudz izbraukā, teiksim, gadās, kad pa brīvdienām ir 500 pāri, 600 km pāri izbraukā. Pierasti ir ierasti. Es to ņemu tos lielākos objektus, sieviņi tos mazākus godus. Lielākos grūtāk strādāt, cilvēku pieplūda lielāki. Tā praktiski mēs nedalām tā, ka kurš uz kuru tirgu brauks, lai būtu tā, ka strikti. Nē, nav tik dalīgi. Mēs jau priecājums, ka tie tirgi notiek. Kad bija pandēmijas laiks, mēs jebkuru meklējām vietu, kur varētu patirgot. Tas ir pagaršojušies? Galiet nogaršojies. Paņemiet nogaršojies. Ne? Paņemiet nogaršojies. Tas garšīja. Vot šita būs labāk. Būs visu gabaliņu? Nē, vot šita gabaliņu. Šo lielāko. Kā jums izdevās pārlaist pandēmiju, jo daudz jau pārtikas ražotāji izbeidz savu darbību? Par to laiku mēs izteicējām mājaslapu. Ir savi plusi. Izteicējām mājaslapu. Vēl to šo pamazām kaut ko bijām izdomājuši. Nu, arī meklējām tos mazos tirdziņus braukājām. Maziem iestiņiem kaut kur, kur varēja tirgot. Izdzīvoju, pārdzīvoju. Tas atkal deva kaut kādu spēku, kaut kādu, es nezinu, domāšanu savādāko kaut ko. Nu, bet pirms pandēmijas jūs varētu iedomāties, ka savu gaļiņu sūtīs pa pastu? Nē, nemaz. Nē. Navāk, konkuļa, navāk. Bet es nenogurdinu un neapnīk, nu no rīta celties 5, lai pa 6 jau uzkrāvies izbraukt un 7 jau stāvēt uz tirgus laukumu. Tas jau ir ierasts. Principā, es bez darba jau nevaru, es nevaru uz vietas tā normāli sēdēt. Teiksim, apsēdies un sēdēt. Man kaut ko jādarbojas, kaut ko jātaisa. Vasarā, ko zālī, ka brīvas laiks brauc, bļaut. Ziemā brīvāks laiks sniegu tirgu brauc uz laukiem, kaut ko taisa. Kur ir tas tirgus šams īpašais? Nu, ir taču lielveikali, kuros visi var nopirkt, bet cilvēki brauc un nāk uz tirgu jau no 7 rītā. Kur ir tas šarms? Nu, cilvēkiem patīk izstaigāties, laikam gribas to izbaudīt to, ko tev piedāvā. Pat cilvēks, teiksim, ne lete, bet pat cilvēks piedāvā tev. Tev cilvēks piedāvā, viņš tev izstāsta, kā tas gatavots, kā tas ir amatnieks izstāsta, kā viņš tur izgatavojies. Šovēj, kā tu esi sašuvusi, teiksim, to pašu kleitu. Es izstāstu, kā esmu gatavojis to pašu gaļiņu. Ja? Nu, tādā veidā tev iet komunikācija ar cilvēkiem. Cilvēks arī grib dzirdēt kaut ko par to pašu produktu, ko piedāvā viņam. Un viss veikali tukša lete, kas stāv pilnu, tā klusē, neko neizsaka. Viņš garšot jau? Nē. Pagrīšu. Jāmit? Jā. Un rūdu salds kāba arī, ne? Tā būs kābaka. Rūdu salds kāba. Ja kuram skābu viņu vajag, tad šitai tev būs labai. Visu gabalīņu? Da. Tā ir pīci, pīdis un pīci. Bet tā nav liela atbildība tam pircējiem skatīties acīs un teikt, ka tas un... Liela atbildība. Kā tu vari stāvēt cilvēkam mēlot acīs? Nu, kaut kā tā. Nu, visā labi tas ir. Nu, tev jādod to kvalitāti cilvēkam, ka tiešām tā būs laba parece, ka viņi nesabojāsies, būs garšīga. Tad kā savādāk, viņš tad nākamo reizi pie tevi nenāks. Viņš ies garām, nošpļausies, teiksim, aizies projām. Bet cilvēki vienalga, tagad viņi atgriežas, nāk, viņi saka, mēs jau sen gaidījām. Tev cipa krūti vai speki pašu? Nē, pašu speki. Pašu svernos. Uzgriez man divas šķēlītes, uzreiz sievai iznešu. 90 centi? Jā. Kas nav termiski apsūtas, visi vitamīni.
Un mums jau šitā daba ir devusi. Mēs varam visu ēst. Pareizi. Nevis tikai... Un skatīties televizoru, ko tu stāsti klausīties. Jā, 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 mēs varam visu ēst. Nu, es visu. Kance, kas griežas. Labdien, meitams, nāciet, tas peķīts forš. Zaļš un garšīgs no muciņas. Tā, lūk. Paldies tevim tu. Jā, jā. Tiem tirdziem braukājot, jūs jau neesat paziņas jau viens otru, tur nepazīstat jau? Tirgu sveicināmies, jā. Mēs kā viena ģimene esam gandrīz, viens otru pazīstam. Bieži tiekamies. Kā daudzus gadus, teiks. Nu, ja mums labas attiecības savā starpā, mēs viens otram izpalīdzam, kā savādāk. A publika arī, jā, atnāk tie paši cilvēki, kas iepērkās, teiks, tie patstāvīgie. Dažs otrs atnāk, teiksim, pirmo reizi. Es jau mēs piedāvāju gaļiņu uzcienāju, nogriešu, draugu uz nogaršojiet. Citreiz cilvēks paņem mutē, aiziet tālāk. Noiet tur nesak metru, atgriežās, ka man mazu gabaļņu lūdzu nogriežies. Ielieciet iekšā, kaut kā tā. Maziem bērniem arī patīk, arī citreiz nogriežu viņam blakus, savu pie vecākiem blakām. Nogaršos garšīga gaļiņa. Uzreiz vecāki, jā, labi, nopirksim, paņemsim, jā. Pie mums vispār tāda laba tauta dzīvo. Tas ir Latgalē vai Latvijā? Es runāju par Latgali. Es nebija tirgos, aiz Latgales robežām nebija nekur tālāk. Bet cilvēki visur ir labi. Visapkārt. Man patīk laucinieki. Laucinieki viņi tādi cilvēki, kas viņi iepērkās, teiksim, tiešām nākamies tur, viņš iepērkās. Īpaši Lūdzā. Viņš atnāk paņem, saka, tā man Lūdzu šito gaļas gabalu, man šito gaļas gabalu, šito gaļas gabalu. Viņš saliek, saka, man tagad mēnesim pietiks. Visi es uz veikaliem neiešu, to man pietiek tagad. Būs labi. Pilsētniekiem atpēl savādāk. Pilsētniekiem tādu mazu gabaliņu Lūdzu nogriezīt, tādu mazu gabaliņu nogriezīt. Kaut kā, jūs saprotiet, bet pierašu laikam, lauku cilvēki viņi tādi, kā vairāk, teiksim, iegādājas uz priekšu kaut kā, es nezinu, ka. Nu, dūdīt visu gabaliņu. Kādi tu zeslēbu? Nav kaut kādu graži. Mažotīs. Kārsavā tad bija jūs tēvs, kas palīdzēja? Tēvs, jā. Dažreiz viņš man brauc palīdz. Jautrāk braukt arī, gabaliņš tāds patāls braukt arī. Aprunājamies ar viņu pa dzīvi kaut ko. Mēs vienmēr saprotamies ar viņu. Viņš man palīdz, atnāk im auku, palīdzam, es kopā saskaldam, sakārtojam. Mums kaut kā tāda sadarbība kopā, jā. Gribētos, lai visās ģimenēs tā būtu tevs ar dēlu, teiksim, sadarbotos labā ziņā. Jūs jau esat domājis par kaut kādu pēstniecību savai lietai? Pagaidām nē. Agrāk bija doma līdz krīzei, ka vajadzētu kaut ko attīstīt lielāko, kaut kādu ražotni lielāko taisu. Bija doma, jā. Bet šajā brīdī nē. Būs paies gadi, nezinu, cik tad paies gadi, tad atvairēs kaut ko domāt, bet diez vai. Nu, pagaidām, ka esmu iekšēna optimists, jā, bet skatoties visu notiekošu, tikai pesimismā vispār. Dvēseli optimists, bet skatoties esmu pesimists. Nu, sanāk, ka tikai šodien dzīvojam. Tādā veidā. Tik pāris gadu atpakaļ mēs varējam, taču visi zinām, ka, tu zinām, domājot uz nākotni, uz gadu, uz diviem, teiksim, perspektīvu. Tagad mēs nevaram uz nedēļu patiekt, kas būtu pēc nedēļu. Cenas ceļā, viss notiekās. Grūti kaut ko, kaut kādas plānas taisīt. Jebkuram cilvēkam grūti. Maksāt neviens negrib nevienam neko. Cilvēki izdzīvo uz izdzīvošanu. Balsts vīri kaut ko sola, par rītdienu kaut ko dala. Viņi par cilvēkiem maz nedomā. Diemžēl tā ir. Dažs labs piepelnās tos pārdājot nelegālos imigrantus, kas nav jūsu klienti, jo cūgaļu neēd. Visi ar visu ko nodarbojās. Robežu tāpat blakām. Nu jā, viss notiek. Если меня забьет, будешь отвечать. Видишь? Здесь рада.
Не-не, из кофейной. Не-не, отличная, отличная фигурина. Cik nav runāts par to, ka valdība tur atbalstīs mazos ražotājus, ierobežos iedzīvotājus, un jūs to kaut kā jūtat visu? Nē, nu mēs par to varat pasmieties, teiksim. Jā, skumīgi, bet pasmieties. Viņi tikai sola, sola. Nevajag solīt nevienam neko, jādara darbus. Kad cilvēki iemācīsies darīt darbus savus, ja nevajadzēs solīt neko nekam nevienam. Mums kā pieres, mēs... Cilvēki, kas te darba cilvēki visi strādāja. Mēs strādājam, mēs nerunājam, mēs nepļāpājam, teiksim, kaut kā tā pļāpāšanā vienu, ja? Mēs darbam savu darbu. Valsts vīri, kā pieredzuši, viņi izpļāpā visu, bet darbus mēs taču nedarām pareizi. Bet tā nevar tā. Neviens to nesaprot. Un tie solījumi, tas muļķības kaut kādas, tie solījumi. Cik valstīs esmu bijis kādās, nu, tur cilvēku skaties, viņš iet ar smaidu, viņš to pretī, nu, viņš no rīta ceļās, viņš nedomā, kā man tagad izdzīvot? Viņš zina, viss atnācis, visu, man viss kārtība, man viss ir kārtība. Man pašam sev, man bērni, visam pārējiem būs labi. Mums sanāk gluži otrādi. Mēs ceļamies, domājam, ā, tā, par to jāmaks, par to, tā, nu, viss. Nezinu, kāds būs elektrības rēķins šodien. No, tur tā lieta ir, jā, tur tā lieta. Nu, bet šeit pierobežā jums bija tā sajūta, ka jūs esat tā, nu, kā tu citi saka, fronts priekšējā līnija? Nemaz. Cilvēki neuztraucas, ko viņam uztraucas. Ja mēs tagad sāksim domāt, kas te būs, kas notiks, nu, tad visu mēs noliksim tās karotes, rokas, nu, neko nedarīsim vairāk, tā sanāk. Tā ir uzu. Garšīga. Uz tūkšas dušas ir garšīgs. Ir uz pilnu vādru labi iet. Jūtu gabaliņa? Runāju par sadarbības partneru sievas kundzi. Nu, kā jūs viens otru atradāt? Kādā ziņā? Nu, dzīve. A, dzīve? Mēs mācījāmies vienā klasē. Mācījāmies vienā klasē, kaut kā tā sagājām. Svinējam 18 gadi klases biedram, blakām apsēdāmies un tagad ejam pa dzīvi kopā no tiem laikiem. Cik gadi jau? Oi, 34. Ir kaut kāds atklājums, noslēpums. Nu, kāpēc jūs ar sievi joprojām turties? Vai ka mīlam viens otru, kā savādāk. Nē, bet jūs biznesa turā. A biznesa? Nu, arī atkal mīlam viens otru. Kad neuzbraucam citreiz, varbūt var kaut kādu tādu sliktāku vārdu pateikt viens uz otru. Nu, nogurumu, bet nē. Mums mīlestību saprāt. 2002. Gadā laukus nopirkām. Cik jau? 21 gads? Jā. Bija veci škūni, to škūnis mēs lauzām, tie bija palikuši dēļi. Cik ieguls gadus tam ugunskuru kurinājām, pilns. A bija vēl jauni gados, bija draugu te pa pilnam, bija tas lielie ugunskuri līdz rītam. Nākamā diena arī vēl kurinājām, bija palikuši gruži. Jautri, jautri bija, jā. Un tad vēlāk šito nolēmām. Dina saka, no sākuma mēs māju restaurējam iztaisījām jaunu. Tad Dina saka, nepirtuģu iztaisīsim nelielu. Man nav taisa, nemāk, man taisīt, ja taisīt. Bija maz bija dīdziņš, pavisam maziņš tāds, peļķi tāda neliela. Vēlāk rakām to dīķi, aizlienējām naudu, un vispārējais. Nu, kad strādādams valsts darbā, nebija vispār naudas. Atnāca krīze, ka rakām dīķi. Naudas nebaidza cilvēkam atdot, tās naudiņas nav nefigā. Tur atkal sāc runāties, tu da? Kroči, bija visādi gāja. Grūti bija paņemt kādu mazu kukulīti. Nē. Nē, esmu nekāpējies paņēmis. Man reizi solīja, vajadzēja taisīt DNS ekspertīzei. Nu, vajadzēja paņemt DNS, vajadzēja paņemt paternitātei. Atbrauc sievieta ar dēlu, saka, davai mēs tevi kuru naudu maksāsim, karoči, nu, samaini sieklas. Es saku, neko, draugi, netaisīšies jums. Kaut kā tā. Nu, tāda garšviela kurkumā iekšā. Jā. To padara pret zeltinu. Burkāni, sīpoli,
Хмелю сунели грузиню, тас майсі jums. Nu, vēl tas šis iekšā. Nu, tik gatavojās. Jau pēc minūtēm 40, pēc stundas toči nevajadīsim jau. Nu, bet bija kaut kāds iemaņas, kaut kāds, nu, besētiņš vai tēvs? Man tādies. Tēvs ir riktīgs pavārs, viņam ir piektā kategorija. Viņš armijā to bija samācījies, un, laikam, man tas aizgājis. Redzot, kā tēvs gatavo, samācījos no viņa. Dēls man arī labi gatavo, dēls. Labāk par mani viņš gatavo. Nākotnē te jūs paliksiet pie mazā pagalmiņa un divām klūpinātavām. Redzēsim, dzīvosim, redzēsim, kā tur būs. Kas būs pēc gada? Mēs nezinām, kas būs pēc gada. Pēc mēneša mēs nezinām, kas būs. Globāli viss mainās, visa pasaules ir tiek mainās. Gadi trīs atpakaļ nevarat saprast, ka viss pasaules mainās, tā kā agrāk nebūs vairāk. Un tagad es saprotu, kas notiek. Pārdala visu zemi mums pārdala. Katrs vēl savu deķi uz savu pusi, kā tam nekārt. Man kaut kā, man mīlestība pret saviem cilvēkiem. Kaut kā tā, es jūtu līdzies, kaut kā tā, gribu ar to sirdi attiekties pret, ne tikai pret savai, bet arī pret citiem cilvēkiem. Ja būtu es kaut kāds tāds riktīgs, tāds, nezinu, miljardis, nezinu, kaut kāds, es visus apdāvinātu ar visu ko. Gribas visiem palīdzēt kaut kā. Gribas vēl mazmeitas kādas, lai būtu man vēl pāris mazdēlu. Tas atkarīgs no bērnu, kā viņi tur to darīs visu darbus. Maize cepēja, vienmēr rakstu ar mīlestību cepta maize. Nu, ar to, ko uz maizīs liek, var uztaisīt bez mīlestības? Visu, ko mēs taisām. Nezinu, tu ceļa māju, vēl kaut ko taisam. Jā, tas ar mīlestību. Tad būs viss tur tīrums iekšā. Nu, viss būs tas skaistais iekšā. Ja mēs tikai taisam, kā es jau teicu, nauda, jā. Nu, nekā laba nesam. Nauda cilvēku bojā. Bet rokas jau nenolaižas vēl. Nu, jā, nekādā ziņā. Tikai uz priekšu, kamēr spēks ir, tikmēr strādāšu. Nu, pa to pēcticību es domāju, nu, vai to rūpa pārņems tur bērni, vai kā? Redzēsim. Pagaidām bērniem nav nekādas intereses, kā tas nodarbojas ar savu darbu. Nu, mazbērns izskatās cerīgs. Nu, mazbērns viņš tāds šiverīgs, jā. Nu, atkal viņš dzīvo Skotijā. Paaugsies, redzēsim, kas tur būs. Varbūt vietējais man vēl viens mazdēls ir. Tas varbūt pārņems kaut ko, kas to zina?